Re, viss ēters ir te! Nesen atbrīvotajā Balaklijas pilsētā Harkivas apgabalā cer uz drīzu dzīves normalizēšanos, bet vietējie stāsta par ieslodzījumu un spīdzināšanu Krievijas okupācijas laikā. Balaklijā šodien atradās Latvijas televīzijas komanda Gints Amoliņš un Ingus Graudiņš. Šī ir Balaklija pilsēta, kuru vienu no pirmajām atbrīvoja Ukrainas bruņoties spēki nesenajā pretuzbrukuma ofensīvā Harkivas apgabalā. Šī ir Balaklijas rajona administrācijas ēka, Ukraiņu dzejnieku un rakstnieka Tarasa Sevčenko piemineklis. Ukraiņas karogi šeit plīvo jau vairāk nekā nedēļu. Pilsētā pirms kara dzīvoja 25 tūkstoši cilvēku un atrodas pufceļā aptuveni no Harkivas uz Izjumu. Šodien šeit tikāmies ar vietējiem cilvēkiem, kas mums pastāstīja, kā bija dzīvot Krievijas okupācijas laikā, arī par spīdzināšanām, kas šeit notikušas. Tāpat arī pilsētā pat labam nav elektrības, nav ūdens. Cilvēki, piemēram, lai uzlādētu mobīlos telefons, izmanto dīzeļa ģenerators, kas ir publiski pieejams šeit vienā no parkiem. Tāpat arī, lai piezvanītu saviem tuviniekiem, kas atrodas citās Ukrainas vietās, ņemot vairākā zona, pārklājums, sakars šeit joprojām mēdz būt švaki, tiek izmantota viena konkrēta vieta šeit Balaklijā, kas ir pat augstākā vieta šajā pilsētā. Kur tā ir un kāda šeit ir dzīve, kā ir pagājuši aizvadītie mēneši, par to nākamajos Latvijas televīzijas ziņu raidījumos. Gints Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Balaklijas, Ukrainā.